Tiesa noraidījusi organizāciju Latvijas zaļā kustība par sakoptu Latviju pagājušajā gadā iesniegto prasību apstrīdēt Talsnovada domē izsniegto būvatļauju. Ar administratīvās rajona tiesas Liepājas tiesu nama lēmumu ir noraidīta Jāņa Matuļa pārstāvēto organizāciju Latvijas zaļā kustība un par sakoptu Latviju prasība, kurā bija apstrīdēta būvatļaujas izsniegšana Talsu jaunās slimnīcas būvniecībai. Tādējādi ir pieņemts Talsu slimnīcas būvniecībai pozitīvs lēmums. Būtībā šo te procesu atkal mēs esam vinējuši, un attiecīgi tas pierāda to, ka mēs esam visu darījuši pēc likuma. Protams, ka ir iespēja atkal pārsūdzēt, jā, bet, nu, protams, to mēs redzēsim. Slimnīcas vadība ir gandarīta par labvēlīgo tiesas spriedumu, jo pārliecināta, ka pacienti varēs saņemt daudz kvalitatīvāku veselības aprūpi mūsdienīgos apstākļos. Bet slimnīcas darbiniekiem būs iespēja strādāt 21. Gadsimta prasībām atbilstošā vidē. Tas vakardienas tiesas lēmums, ja, tā ir vislabākā Ziemassvētku dāvana mums slimnīcai un slimnīcas kolektīvam, es domāju, arī visiem novada iedzīvotājiem. Šobrīd objektā turpinās aktīvs būvniecības process. Topošā slimnīca ēka jau ir zem jumta un tajā notiek iekšdarbi. Būtībā pēc plāna šis ir tā saucamais cokolstāvs. Šeit mēs atrodamies tajā vietā, kur būs ambulatorā nodaļa. Un kā jūs redzat, darbi notiek. Tātad notiek reģips starpsienu montēšana, notiek logu montēšana, ir palaists pirmajā stāvā jau siltums. Nu, ar vienmēr cekot, notiek visi tie darbi, kas notiek mājas iekšpusē. Ja? Un paralēli arī turpināsies darbi ārpusē, tad, kad būs sastatnis, tad, kad būs nosiltināta kāras fasāde, lai varētu darbs veikt arī ārpusē. Jaunajā slimnīcā būs 40 gultas vietas ar ērtām vienvietīgām, divvietīgām vai trīsvietīgām palātām. Ēkā atradīsies traumpunkts, divas operāciju zāles, kā arī reanimācijas nodaļa. Tiks sniegti pakalpojumi arī hemodialīzes nodaļā. Tāpat jaunajā slimnīcā būs plaša ambulatorās medicīnas nodaļa ar ģimenes ārstu un speciālistu kabinetiem, rehabilitācijas kabinetu un dienas stacionāru ar ķirurģisko, terapeitisko un ginekoloģisko palīdzību. Paredzēts, ka visi būvdarbi tiks pabeigti jau nākamajā pavasarī, bet pēc tam sekos jaunās slimnīcas aprīkošana. Apsarot visu to, ka mums no vecās ēkas jāpārvācās arī uz jauno ēku, mēs plānojam, ka tā ar pilnu slodzi šī ēka sāks strādāt nākamā gada, nu, jūlijas sākumā. Lai visu pagūtu laikā, objektā rosība notiek 6 darba dienas nedēļā. Šobrīd pie jaunbūves strādā 50 celtniekiem, un lai gan daudziem iedzīvotājiem jau sākušās garās Ziemassvētku brīvdienas, objektā rosība turpināsies gan sestdien, gan arī vēl pirmdien. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.